Šonedēļ raidījumā Ķepa uz sirds skatieties. Kā radušies kaķi ar ļipiņu, kuriļu bobteili? Ko arhibīskaps Zbigņevs Stankevičs iesaka mīluli zaudējušiem saimniekiem? Ar kādu suni var sadzīvot aktrise Guna Zariņa? Kā rīkoties, ja pazūd mājdzīvnieks? Kas ir mūziķa Igo Čomi, Mārtiņš un Diedziņš? Un vai viņi draudzējās arī savā starpā? Skatieties Ķepa uz sirds sestdien, 10:00 no rīta, LTV1.